Ir piekdiena. Atbraucam mēs uz klosteri. Uz Pēburta kaut kā saucās, neatceros nosaukumu. Iesim apskatīt. Pēc tam brauksim uz Kauņas pili. Kaspiens, kā parasti jūs apskatīsies. Tur ir restorāns, ieiet iekšā. Nu, kas tur bija? Nē. Tur? Tālē Jā. ir, jā. Tiešām? Garām. Kur te jāiet? Tā skaista alija. Ļoti skaisti. Viņus var iznomāt, vai? Jā, tā izskatās, ka šitos var iznomāt. Iesim iekšā. Šis bija hotelis, motelis, viesnīca. Restorāns. Jā, viesnīca, restorāns un tā tālāk. Tic mums jāiet ārā, pa un pa labi. Tur pa vārtiem iekšā. Tur, kur mēs arī gājām. Jā, re, kur tie vārti būs. Te bija jānospiež poga, tad durvis atverās. Kur mēs tikām, nezinu. Un kā mēs tiksim ārā? Jā, jau kaut kur tiksim. Tev jāprot tikt iekšā. Kasa. Izrādās, ka klostera apmeklējums arī būs maksas. Neko, ka jau tik tālu esam tikuši. 6 eiro. 6. Mēs esam studenti. Studentiem ir 3. Ņemājam. Šitais skaitās Pažaislio kultūras un turisma centrs. Un klosteris. Šita pa labi. Paskaties, cik viņš iespaidīgs. Iespaidīgs. Iespaidīga celtne. Tā ieeja uz baznīcu. Tās ir kapenes. Iestum iekšā un Ne? mūžīgi miera. Jā. Te negribēja nākt. Bet paskaties, te jau, šita viņus iemūrē. Iestum iekšā un aizmūrē. Jā, re, kur ir jau apglabāti. Te rokru 1, 2, 3, 4, 6 gabali. Jā, Un 6 otras pusē. jā. Paskaties, kādi griesti. Iespaidīgi. Tur arī tāda naudu. Kas interesantajā paku riņķī ir 3 sliepas. Arī tur. Jā, bet ļoti skaisti izskatās. Tāda kā lapenīte. Nav jausmas Lietuvas. Jā, viss lietuviski.
Es arī satrūkas. Viņš kā dzīvs. Te bija zīme, ka nevar iet. Bet mēs vispār nezinām. Jā, jo šeit visur ir rakstīts, ka ir apskates objekti. 6 eiris samaksājām. Bet tikām tikai reāli baznīcā. Jā, baznīcā un... Jā, te viss ir ciet. Kaut kā tā, kaut kā pietrūka. Te tiešām... Jā, pati ēka super skaista, bet to var arī apskatīties no malas, neejot iekšā. Šeit arī it kā apskates objekti šitās klētis, kas tās telpas šķūņi. Jā, bet visas durvis ir ciet, nekur neko nevar redzēt. Тогда мы... Jā, mums tur ir tikai tas muzejs. А сестрица живет вот на этой стороне, да? В этом доме и в этом доме. Здесь живут люди, 22 люди из Украины. А посетить можно церковь и музей. Здесь готель. Jā, tur, kur mēs bijām. Мы уже видели. Ejam mēs uz pili. Čau, kakao! Tiekamies ar Renātu. Jā. Ārpus Latvijas. No manā dzimtā pilsētā. Vasala. Pie manis mājas. Stāvam rindā. Jā. Jāsamaksā par parkingu. Svētdienas. Kā tā klosteri tur apstaigājat, jā? Klosterī mēs tikām tikai baznīcā. Jā, Un jo viņš ir ekspozīcija. strāda. Nu, viņš Jā, jo mēs aizgājām tur, kur ir mājiņas. Numurus piet. Jo. 90. Toļau. Kas ir toļau? Valodu. Mokieti. Nauda maksā? Jā. Tagad metīs tā. Līdz cikiem sanāk līdz 15:49. Labi? Mums pietiek? Pagaidām, jā. Jā. Un tad tālāk. Toļau. Dodamies uz pili. Renāta mūs sagaidīja. Sapratīsiet, te nav liela tā vecpilsēta, jā? Jā. Un jūs sapratīsiet apmēram to virzienu, un jūs varat vispār ar riteņiem vēlreiz kaut ko Jā. paložņāt pār. Tad mēs ejam uz to centrālo Rātas laukumu. Ja? Te var ar visas šitās ieliņas, kas iet, visur iziesim uz to vecpilsētu. Noteikti. Jā, dabas estrāde. Šitā ir baznīca, Jēzuītu baznīca, ļoti skaista. Tad viņa aizmugurē, un šitā ēka ir Lietuvas mācītāju seminārija, kur mācās mācītāju seminārija, un tāpēc te slēgti vārti, un šitā teritorija ir seminārija. Iekšā ir jau izremontēts, bet tagad ārpus. Drusku tas skats, drusku tas goja tie. Bet vispār ļoti skaista ēka. Un ziemā ir šajā laukumā tā centrāla egļe, tur, kur tie, te ir tāds laukums. Tāpēc ir ļoti zināms lietuviešu bīskaps laikam, bijušais. Šitais, jā? Jā, šitais Valančius. Ties Valančius. Manas mammas tālais tradinieks. No tā. Mana mammas, kad mēs braukšu kolēģi brauc ceļo, kad jāsaka. Kā viņi? Bez ģimenēm? Kā tā? Zini, kā mammai? Lokā. Paskatieties. O, jā, man. Kā, teiksim, ir Šitie ir literatūras muzejs, un šitie maironis ir Lietuvas bijušais, tāds kā tipā Rainis. Lietuvas maironis ir dzejnieks, rakstnieks Lietuvas.
Riņķi, un tad ejam uz to panorāmu. Jā. Un tad es jums pastāstu, va tur iziesim tā, kad atgrīzīsimies no panorāmas, iesim tur taisni ir tā, sākās Vecpilsētas Gājēju iela, Viļņus iela, gatve. Un viņa savienojas tā kā ej uz priekšu, un viņa savienojas ar to Gājēju ielu, lai visam ejam. Varam izpustam nolaisties. Lūdu laikā ir, vispār tā baznīca ir bijusi arī ūdeņi. Šitā baznīca? Jā. Te jau sanāk, ka baigais līmenis te ir bijis. Saka, ka tas Nemunas citās vietās, kurais mēs pirms dažām dienām braucam uz Senču kapiem, Jā. par Nemunu, uz to tajā virzienā. Tad tur ir platāks. A šeit ūdens nav, es domāju, Hestā dēļ vai tā kā Baltkrievija piebremzē ūdeni. Pērkona nams, ja? Šitais. Kā muzejs iekšā esot. Pārtraukums līdz vieniem. Nu kāpjam pa drusku, kā? Jā, protams. Šitie pat bija kokā triepies manā laikā. Mēs aizies, ko darījām? Tur augšā sēžāmies uz mugurstomam un laidāmies pa šo kalnu ziemā. Uz mugurstomā slējā. Šite? Nopietni, šite. Un tie pat tiem Viņš visiem tak- kokiem. A, nebija belties, ja? Tad kāpam vagoniņā augšā lejā. Augšā lejā, kamēr slapja, un tad autobusā un mājas. Mēs esam vagoniņā. Ir viena pusē? Iebe. Dauri. Ir eiro, domāju. Bet viss atstāvis, viss ir tie vēl kokumīši, viss tāds kā gaismas. Šitais arī no maniem laikiem, tā skulptūra ir veca. Tikai jauns sataisītas. Stikls, Nu, ja? tie, jā, tā promenādu tādu jaunu. Tad paiesim, tur te varēs tik tālāk, es mums parādīšu, tur jūs būsiet noprāt. Jā, starp citu no šejienes arī bija tas skats Jā, nofotografēts. šitie ir viens no, ja jūs kaut kādas tur... Varbūt es mums parādīšu, kur tā otrā panorāma. Kā būs tā ar loku? Kur? Jā, tad viss tā sapulcēs, tur visi izlaidumi un viss. Pirmās jaunības. Un tad izlaidumā 12. klasēs te visi te sagaida saulrietu, iet uz to panorāmu, sagaida saulrietu. Renātas skola. Nu viss, gaidi ciemos. Mēs Te ir piefiksējam. botāniskais dārs interesē, bet mums laikam nebūs laika ar oranžējiem. Nu skaists. Tā sālā, ja būtu bijuši bērni, Līze varētumiet iet, tur ir ārā atrakcijas, tur ir Žalgirio arena, tā Mēs jau te visur varam izbraukāt ar riteņiem. Tūkstoši. Jūs varat braukt gar upē šito ceļu Karaliaus Mindaugovo šito līdz tai salai apskatīties, un te ir Akropoli. Kur Akropoli? Akropolī mēs Mēs garām braucam Tie garām. kur? Garam Tie rusam. salas. Mēs braucam garām. Kas tas pa parku tur? Ažolino, tas ir tā Žaliakalnī, tajā bagāto rajona ir tāds ozolu, veco ozolu parks. Tāds. O, Nu, tie tādi parki, zaļā zona. A kur šeit varētu pa nakti palikt, ja mēs Jezus, gribētu ar pie tādu ūdens? esmu. tad te nepaliksi pie ezera, Šite? vienīgi pie ezera. Jēzus. Nē, nu Tur ir mēs... Pilskalnis sākās šitais, nu, kur es jums saku, jā, pa Nemunu braucot. Diezgan strauji upē un tur jāmeklē kaut kādu... Jā, tur jāzem. Kā tādā stāvumā var ravēt? Kā viņi tur nenoveļas nost? Smuks pareiz. Esam katedrālē.
Tagad izstāsti, ko mēs dzersim latviešu valodā. Bubble tea. Latviešu valodā. Burbuļu tēja. Jā. Augsts. Ar ledu, ar maržu īkņiem. Kurkuļa. jā. Tur viņu gatavo tagad. Ka te ir gumies. Un iekšā kaut kāds tur mūsu suliņām ir. Un tāds glums tā. Jā, būs jau arī glums. Nu jā. Mēs nopirkām kurkuļus. Tagad dzeram. Šitais maksāja 3,90. Paralēli ar kājām mēs varam uziet augšā. Es pavadīšu jūs līdz tur ir trešais. Vai tas vagoniņš? Un tad mēs uzējam tur augšu un tad uz kempera. Kāda skaista strūklaka. Ir tas kara muzejs, ja? Kara muzejs. Otros pusēs tepat tā laukuma ir taču ļaunā muzejs. Viss te bildēs pie tām lauvām metā, Jā. un tas piemineklis. Šitais laukums ir vat nesen renovēts. Ūdens silts. Normāls. Šila. Tiešām forši, skaisti. Interesanti logi. Mūsu Renāte ved pa šitādām ieliņām. Interesanti, ne? Tik tas, ka visu laiku kalnā jākāpj. Principā pirms tā hesā pirms tilta. Pirms tā klostera. Tur ir peldvieta. Jā, peldvieta. Tur es domāju arī Tur mēs gribējām palikt. Bet tur bija... Tur ir stāvlaukums. Tur ir stāvlaukums, bet viņš ir maksas un... Tur mēs varam vienīgais iet nopeldēties. Jā. Un tad braukt atpakaļ, jo tajā ūdenīs vairs nelīdīšu, kur mēs vakar līdām. Izbaudiet Kauņu un... Paldies tev! Jā. Tagad drusku varbūt orientēsties tur augšā. Jā. Labi. Paldies un tad līdz Jā. nākamajai reizei. Jā. Un mēs kāpjam augšā. Tas ir Viļņas augstākā vieta. Jā. Kauņas augstākā vieta. Te var redzēt gandrīz visu Kauņu. Samaksājām 2,50 par cilvēku, lai ar liftu uzbraukt augšā. Bet te skats tiešām super. Ļoti daudz ko var redzēt. Iespaidīgi. Skaisti gan. Man arī. Jaunais pāris brauc. Ne, Līgava brauc. Te Līgava. Jā. Šodien 4. kāzas. Dodamies uz kemperi. Iesim uz muižu, ja? Uz to pili. Izskaties gan. Bet patīkamāk ir iet lejā nekā augšā kāpt.
Kas tur notiek? Kāzas čiganumus. Forši sveicina visu. Nokāpām pazemē. Te ir patīkami vēsi. Nu, ej, stājies. Paprās dzēlēs tavai. Davai. Kas bija? Davai. Tuk. Кто там? Bruņinieks. Cēsūs, kad mokas un nāki visu stāv. Šito pie kājas liek? Vai ap kaklu? O. Esam uzkāpuši 4. stāvā. Ir sataisīti, vai saudzētu, vai cās pilsdeknes. Šitais sataisīts. Jā. Kādā veidā viņš saudzē? Nu, pret lietu, pret koroziju vēl. Nokrušņot, te ir ārējā siena aizsardzības. Tā te mums satiku Nemūnas un otrās upes satiku. Tuvojamies satikai. Pie pašas satikas ir stāvvieta. Pretējā pusē upei. Cik forši ielīst ūdenī. Kaifs, ne? Jā. Kaspars jau ūdens bridējs. Ūdens ir superīgi silts. Pat varētu peldēties vienīgi, kas traume stipra, liela, salīdzinoši. Mēs esam iebriduši abās upēs. Varētu būt kaut kāds valdības nams. Vai kas tas? Nē, veikals tur iekšā. Te mašīnām tā vien kā izbraukt. O, tur pat autobusi brauc. Tokia negraži, su kelnėmis ir nepadažytomis lūpomis. Manęs aplengo nepaimsi, aš griaunanti jėga apsigavus žemaitiška. Sera kamuoju galvą šačiu, sera ir ant valiutas esu
Kadiljaks. Iespaidīga mašīna. Iebitīgi matos. Cik tu teici šodien noiet? 1600 metri. Soli. Un tev? Šās paskaitā. 9,100. Un es jau savu dienas normu pārsniegus pa 320%. Nu tā, esam atnākuši no kārtējās pastaigas. Pulkstens ir kaut kādi 6:30. Dosimies laikam uz Paņevēžas pusi, jā. Meklēsim, kur pārnakšņot. Un rīta tad mēģināsim iekarot Paņevēžu. Tuvojamies Paņevēžai. Ļoti skaists saulriets. Vai ne? Palika 10 kilometri līdz galamērķim. Parādīšu kāds saulriets. Ja, protams, varēs pat redzēt. Dzīvē ļoti skaisti izskatās. Mēs esam atbraukuši, noparkojušies, nopeldējušies. Jūtamies svaigi kā agurčiki. Tā ēdīsim vakariņas. Iesim ēst. Buenos apetitos. Kas tāds varētu kolonās? Un līdz rītam.